pērnajā ziemā Nacionālās operas direktors Andrejs Žagars par savu aizbilstamo izvēlējās pamesto suni Džudo. Raidījumā viņus ieraudzīja ģimene no Ogres un acumirklī saprata, ka grib tieši šo suni. Pagājis jau gandrīz gads, un krustā Žagars dodas ciemos pie Džudo. Viņš ir labā maizē ticis. Rītīgi novarots. Viņš rej rītā, jā, teiksim. Oi, viņš rej un rūts, un viņš, kad auzās, tad viņš rūts. Aha. A, kas šis arī pīkst? Saldumi vēl. Tos saldumus. Viņš uz, tas nozīmē, ka viņam nav nekāda problēma ar ēdienu. Tas nozīmē, ka viņš nav arī varbūt pirms tam bijis badā. Nav bijis, nē. Viņš nerīja, viņš pirma vienīgais suns, kas negrāba neko. Nu, zaķīs. Kā var suns sauk pa zaķi, nē. Tur būs. Jedīsi? Garšo, jā. Labs puiku ir, jā. Varas, viņš vēl nē, tāds nekādas cepumiņas, šitas kaut kas īpašs. Tas jau gaļē. Tur būs sēdi, sēdi, sēdi. Jā, jā. Balsi. Balsi. Sēdi. Sēdi. Balsi. Jā. Šajās mājās suns ir uzmanības centrā, gan ārā, gan istabā. Bet suņa ģimene nesūdzās. Tieši tādu trakuli viņi arī bija gribējuši. Nopirkām māju un vajadzēja sunīt. Nu, par cik it kā vēl sētas nav, bet bija jau tāds skaidrs, ka ņemsim no patversmes. Pēc, ka nu, man arī žēl visus tos dzīvnieks, kas tur pamesti ir. Un tad mēs tie uz Rīgas Viļņos pamanīju to bildi. Un vēl tas vārds viņam tāds, un tad speciāli gaidām raidījumu skatījāmies. Un tad skatījāmies, kad džudo tajā laikā vēl Žagara kungu tur tā vilka tā va to perimetru, un tad sapratu, ka būtu labs tāds aktīvs ļoti. Puikam bija dzimšanas diena tajā rītā, viņš tā piecēlās un saka, es neko citu negribu, es gribu to suni, braucam skatīties. Un tā jau mēs viņu baigi pat nebijām iepazinuši, mēs jau nebijām pat staigājušies tur. Atbraucām mājā, un viņš ir tā smuki uzreiz mašīnā un tāds draudzīgs bija, un viss tā ļoti kārtīgi atbraucām mājās. Un... Neesam vīlušies katrā ziņā. Man pārsteidz tajā patversmē tā enerģija, ka lielākā daļa tie dzīvnieki ir kaut kādas traumas saņēmuši. Vai viņi ir sisti, vai viņi ir klīdoši jau bez saimniekiem, vai arī viņi ir bijuši badā. Un šis bija tāds suns, kurš kaut kā nebaidījās, negrāba ēdienu uzreiz. Un kaut kā viņam bija svarīgi, viņš mēģināja kontaktu nodibināt, iepazīties. Man vienkārši patīk šīs krāsas suņi, man ir bijis boksers un kaut kā. Ja bija maziņš, viņam tā īsā spalva. No, tā kā Žagara kungs noreklamēja, tāds jau tad arī ir. Tas suns palaidnīgs un draiskulīgs un aktīvs. Patiesībā jau ar džudo joki mazi. Vēl pirms laika suns neapmierinātību izrādīja ar tūlītēju košanu. Kadreiz piešmucēja telpā, saimniece mēģinājusi pārmācīt, taču sapratusi, ka šis dzīvnieks pret skarbumu atbildēs ar divkāršām dusmām. Pēc tā pirmā, ka es viņu gribēju tā kā iepērt, tad es sapratu, ka es tikai varu ar labu runāt. Nu, tā es viņu gribēju vienkārši, es viņu aizvelku parādu, ka viņš nesmu, ka izdrīs, un viņš man tik rāda zobus. Jau, nu, tāds visu laiku ir nu, tā kā uzbrukumam gatavs, tā varētu teikt. Un tad es ar labu tad izrunājāmies, un tad viņš tā kā nolaizīja muti, un tad es sapratu, ka viņš man ir sapratis, ka viņš nesmuki dar, un ar to mums arī beidzās. Pirmajos mēnešos zobus klabinājas arī ikreiz, kad cilvēks pieskāries ķepām, kaklam vai ausīm. Bet no bīkšu siksnes baidījies kā no paša ļaunākā. Es domāju, ka nav ko baidīties cilvēkiem no patversmes ņemt arī to dzīvnieku. Jo ja jau tas būs jūsējais, tad jau viss būs kārtībā. Nu, draudziņi, labā mājā es ticis, ko, ja? Jā, starp citu, mūsu draudziņu jau labu laiku vairs nesauc džudo. Viņa vārds ir Turbo. Draugu lokā sauc par Turbi. Vārda maiņas iemeslu varētu arī neskaidrot. Tas, ko mēs arī gribējām, lai viņš ir atraktīvs un interesants un palaidnīgs bišķiņ. Un tāds viņš arī ir mums. Viņš dauzās visādi tur ar puikām te šķīvīti tur ķer un man tas rausta. Nu tā, nu tā, nu interesanti. Nu kā dzīvnieks nav tikai, ka viņš guļ un ēd. Nu. Turbā. Skrienam. Nē. Taču, ko tu dusmīgs esi? Nedrīkst. Tiesa, lai pieslīpētu parādus pastaigas manieres, pāris mācību stundiņas Turbim noderētu. Toties, kad jāsēžas automobīlī un jādodas skriet pa plašo mežu, paklausīgāks suns nav redzēts. Bet dzīve pirms patvērsmes un patvērsmē ir sena vēsture, kas atstāta aizmirstībai.